Koku stumbrus lauzošais un ar saknēm no zemes raujošais vējš trauksmainajā 7. augusta dienā brāzās pāri rūķu mežam. Mēs jau ar raganiņu skrējām būdiņā un skatāmies aptumst. Likās, ka tūlīt zombija līdīs ārā. Skrējām, tā čiekuri krita. Skatāmies, koks krītais muguras, bet knapi paspējām. Vislaimīgi! Laumiņa paspēja ieskriet rūķotavā. Tai pretī tagad meža vairs nav. Nu jā, tagad ziniet tā, ēnas gandrīz vairs nav, tikai saulīte spīt. Nu, kad viņa parādās? Nu, ka pavasaris nāks, tu saulīte būs daudz. Brauciet jūs arī paskatīties uz mūsu saulīti. Pusotru mēnesi, ierasti ražīgajā augustā un septembrī, parks bija ciet. No tā cietuši arī citi, apkārtējie uzņēmumi. Tarzāna parks visvairāk, kokus, starp kuriem kāpelēt, vairs nav. Tomēr pavasarī tā īpašnieks solījies atsākt darbu, iespējams nedaudz citā vietā. Meži joprojām ir, bet tas ir mainījies. Šeit mums jau ir ieplānota jauna meža auda, stādīsim jaunu mežu, bet šie bija tie darbi, kas mums bija pusotru mēnešu garumā. Izņemt visus bojātos kokus, bīstamos kokus, atbrīvot takas, atbrīvot ceļus, izvest zarus un izvest šo te arī koksnes materiālu. Kritušo koku skaitu grūti lēst, bet to izvešanai bija nepieciešami 150 kokvedēju reisi. Pēc apstrādes materiāls gan atgriezīsies parkā, piemēram, šķeldu izmantos kā taku segumu. Paralēli darbiem apmeklētājiem gan tiek veidotas jaunas izklaides pat ziemā. Vai nav tā, ka tomēr vēl kaut kas var uzgāzties? Principā meša ir droša. Čīkstoši koķi nav? Ir. Mums viens čiekurs uzkrit tieši uz galvas. Ļoti žēl par tīklu parku. Jā. Bet nu, tā jau mazliet interesanti pavarot, kas noticis. Koki čīkstē, bet tas ir normāli, jo ir vējš. Parks nu, ļoti sakopts un ne ziņas, ne miņas no vētras. Tā kā man liekas, ka ļoti atkopies viss. Jā. Ļoti skaisti. Vētras dēļ augustā izpalika parka 65. Pastāvēšanas gada svinības. Tas nenozīmē, ka parkā vairs neskan dziesmas. Arī šodien apmeklētājiem par godu pasaku mežā uzstājās bundzinieki. Dinija Jemļanova, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.